1918. gada 18. novembra svinīgajā Latvijas neatkarības proklamēšanas aktā nevarēja piedalīties daudz latviešu politiķu un sabiedriskie darbinieki, kurie gadiem ilgi bija cīnījušies par Latvijas brīvību. Pirmais pasaules karš bija noslēdzies, tomēr daudzi no viņiem joprojām mita svešumā, Krievijā un Rietumeiropā. Arī Rainis un Aspāzija jau kopš 5. Gada revolūcijas atradās trindā Šveicē. 1918. Gads bija sarežģīts abu dzejnieku mūžā. Viņiem, veselības likstu māktiem, nācās dzīvot pilnīgā izolācijā no Latvijas, kuru bija okupējis Vācijas karaspēks. Arī ziņas no Krievijas, kur valdīja bolševiki, pienāca reti. Tomēr šajā drūmajā laikā Raina nepameta ticību brīvai Latvijai. Viņš turpināja 1915. Gadā aizsākto darbu pie dzejoļu kopas, kur tieši 1918. Gadā sāk iegūt dramatisko formu un ir pazīstama kā poēma Daugava. Darbs pie poēmas tika pabeigts 1919. Gadā un jau rudenī lasītāju rokās nonāca tās pirmpublicējums. Tas Latvijai bija liktenīgs brīdis, jo tieši 1919. Gada rudenī sākās Bermonta armijas uzbrukums Rīgai. Un frontes līnijas sašķēla Latviju un tās galvaspilsētu divās daļās. Daugavas krastos izšķīrās jaunās valsts liktenis. Poēma sasniedz lasītāju īstajā brīdī, un tā laika latviešu sabiedrībai kļuva ārkārtīgi nozīmīga, lielā mērā pat pravietiska. Raiņa paustā pārliecība, ka Latvija reiz tiks atbrīvota, padzenot visus tās ienaidniekus, saliedēja un iedvesmoja tautu, izcīnīt Latvijai brīvību.